Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas aicina iedzīvotājus ziņot par korupciju mobilajā lietotnē Ziņo Knab. Tajā varēs saglabāt anonimitāti, būs iespēja sazināties ar Knab darbinieku, kā arī sekot līdzi iesnieguma virzībai. Knab priekšnieks uzsver, ka korupcijas problēma mazinās, taču tā ir jārisina. Latvijā aptuveni trešdaļa iedzīvotāju uzticas korupcijas apkarošanas birojam, taču vidēji Eiropas Savienībā tie ir vien 13%, liecina Eirobarometra aptauja. Līdz ar ziņošanas vienkāršošanu eksperti paredz situācijas uzlabošanos. Plašāk stāsta Artūrs Oļševskis. Vairāk nekā 60% Latvijas iedzīvotāju ir gatavi ziņot par korupciju, taču 40% gatavi to darīt tikai anonīmi. Līdz šim ziņošana bijusi iesnieguma formā, kas prasa vairāk laiku, kā arī ziņojot anonīmi, Knab darbinieki ziņotājiem nevar uzdot papildu jautājumus. Jaunā lietotne Ziņo Knab vienkāršos šo procesu. Šī ir noteikti ļoti svarīga problēma, un tāpēc mēs arī noteikti pievēršam daudz lielāku uzmanību, lai atrastu veidus, kā sabiedrībai vieglākā, ātrākā, drošākā veidā ziņot, būt uzticēties Knab. Iespēja ziņot tiešsaistē vairos arī uzņēmēju skaitu, kuri ziņos par koruptīviem darījumiem, vērtē Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamerā. Uzņēmēji ir tie, kas korupcijas situācijas pamanīt un piedzīvot var labāk nekā vairums iedzīvotāju. Tāpēc ir svarīgi, lai ziņošana arī viņiem šķistu pievilcīga. Nu, biznesā vispār laiks ir nauda un attiecīgi katra lieka, nu, ņemšanās, ja tā var teikt, piedošana par žargonu, nu, tas ir tad drīzāk nē nekā jā. Tirdzniecības un rūpniecības kameras priekšsēdētājs atzīmē, ka šī pat laban ir cīnīšanās ar sekām, bet par maz uzmanības veltīts iemesliem. Ir jādara viss, lai mazinātu korupcijas tirgu. Viena no metodēm, viņaprāt, ir ātrāka pakalpojumu sniegšana, jo daudzi mēģina apiet rindas maksājot kukuļus. Patiesībā, ja mēs paskatāmies uz valsts un pašvaldības institūcijām, tad mēs redzam, ka daudzi viet, diemžēl, mums vēl pastāv šie augstie korupcijas riski tieši dēļ tā, ka lēmumi vai kaut kādas darbības vai šis publiskais pakalpojums tiek sniegts ļoti vēlu, ļoti ilgā laika posmā. Tas vienkārši rada augstu korupciju. Tiešsaistes ziņošanas programma izmaksājusi 45 000 eiro. Artūrs Oļševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.